Nacionālo bruņoto spēku 54. inženiertehniskā bataljona nesprāgušās munīcijas neutralizēšanas rotas 3 vadi ir izvietoti vienmērīgi pa visu Latviju. Tie atrodas Ogrē, Rezeknē un Saldū. Tieši Kurzemē strādā visvairāk karavīru – 30, jo šis reģions ir vispiesārņotākais ar 2. Pasaules kara nesprāgušiem lādiņiem. Vidēji tie ir 4 izsaukumi dienā. 95% tas ir no ikdienas darba, ko mēs šeit darām, tas ir darbs ar 2. Pasaules kara munīciju. Mūsdienu munīcija ir mazāk, šad tad zvārdē atrod, bet tas ir ļoti reti. Tā arī būs, ka vēl atradīs, jo cilvēki meklē dažādas iztikas iespējas, viņi staigā meklē metālus, lai varētu nodot, un viņi ir tie, kas bieži arī atrod. Jā. Es domāju, šis resurs vēl būs vēl uz 50 gadiem. Aktīvākais laiks nesprāgušās munīcijas atrašanai ir tieši pavasars un rudens, kad visvairāk tiek apstrādāta zeme. Visa arī ārēji sarūsējusi. Nesprāgusī munīcija ir bīstama. Uzsver Aigars Pūce. Ja ieraudzījāt to munīciju, tad nevajag neko ar viņu darīt. Ne kustināt, ne bakstīt ar koku, jo tie 10 vai 12 metri nepalīdzēs. Ja arī cilvēks labu gribot, varbūt paņems un no tā taciņas celiņa nocels un ieliks grāvī. Tad kategoriski aizliegts kustināt, pārvietot, mēģināt zāģēt, nedodies izjaukt. Ja. Cilvēkam kas jādara? Vienkārši jāatzīmē tā vieta, jāatcerās, cik daudz tā munīcija tur bija, cik liela. Par atrastu nesprāgušu munīciju jāziņo ir policijai. Tālāk informācija nonāks līdz neutralizēšanas rotas konkrētam vadam. 30 minūšu laikā karavīri būs gatavi izbraukumam. Aigars Pūce atzīst, ka nevienmēr nespeciālisti spēja atpazīt, vai atrastais priekšmets ir bīstams. Saldu ir izveidota paraugu kolekcija no dažādu laiku sprādzienu bīstamiem priekšmetiem. Otrajā pasaules karā pārstrādāts metāli. Ja? Daudz jau tagad tiek izmantot dažādas savādāk materiāli. Vairāk plasmas. Ja šeit ir iekšā tikai no metāla dzelksnes un atsperīti, tad to metāla detektori ir grūti atrast. Cilvēkam, kam nav bijusi saskara ar armiju, vai viņš to uzskatīs par kaut kādu sprādzienu bīstamu priekšmetu, ja? Kaut kādu skaistu bundžiņu, ja? Kurš skrūvīs ievērtīja. Līdzīgi arī otrajā pasaules karā bija. Bet, vienkāršam tehniskam cilvēkam tas atgādā kaut kādu traktoru filtru. Īstenībā tā ir izlecošā mīna, kas izlec apmēram nepilnu metru augstumā, apmēram metru augstumā un šķembas sprākst pa 360 grādiem. Vienības uzdevums ir spēt neutralizēt gan rūpnieciski ražotos, gan improvizētos, ja paštaisītos spridzekļus. Lai zināšanas nepiemirstos un iegūt jaunas, par mūsdienu munīciju karavīriem regulāri notiek mācības. Viņi ir iekļauti arī NATO ātrās reaģēšanas sastāvā. No Saldas vadu šai misijai ir sagatavota 18 cilvēki. Saldu labprāt gaida ciemos arī interesentu grupas, jo tad vislabāk ir gan pastāstīt par munīciju, gan to parādīt, gan atbildēt uz jautājumiem. Šogad jau te bijušas 8 klases. Ieva Benefelda, Lants Peršovics, Grundas televīzija.